Fārtājošo vienradžu parāde. Reiz ķiķinātā pēcpusdienā Glitterlendas valstībā skanēja trompetes un lidoja reklāmkarogi. Tā bija visu maģisko radību karaliskā parāda. Virs galvām plīvoja pūķi, dzirkstošos virpuļos rāvējslēdzēja garām, un nāras vicināja no burvīgiem pludiņiem uz riteņiem, kas piepildīti ar ūdeni. Bet visu skatieni bija vērsti uz Ugie de Unicorn. Ugijs bija nopulējis savu ragu, noslaucījis varavīksnes asti un pat trenējies staigāt taisnā, majestātiskā līnijā. Man jābūt elegantam, viņš čukstēja. Gracios. Maģisks. Kad viņš spēra savu pirmo lepno soli uz karaliskā ceļa. Skaļa dūkoņa atskanēja pa bruģakmens ceļu. Ugijs sastinga. Pūlis sastinga. Tad bērns pirmajā rindā izplūda ķiķināšanā. Tad vēl viens. Un vēl. Viņa nākamais solis to izdarīja vēlreiz. Ak, mirdzošie smidzinājumi, Ugijs nosarka. Ne tagad. Katrs viņa solis. Vairāk ķiķina. Pēc tam pilni vēdera smiekli. Bruņinieki nometa lāpstiņas, jo pārāk smagi smējās. Kāds āksts gandrīz nokrita no sava vienriteņa. Drīz vien bērni pūlī sāka atdarināt skaņas. Ar padusēm. Ar vaigiem. Pat ar baloniem. Ugijs bija apbēdināts. Līdz paskatījās apkārt. Visi bija priecīgi. Smejoties. Kopā. Īgns burvis iesmējās pirmo reizi 100 gadu laikā. Caur asarām pasmaidīja skumja karaliene. Un pieskrēja mazs zēns un teica, tā bija visu laiku labākā parāda. Ugijs pamirkšķināja acis. Tiešām, zēns pamāja ar galvu, tu liki visiem smieties. Tu ne tikai radīji burvību, bet gan prieku, un tieši tāpat Ugijs atkal piecēlās, sapūta krēpes un lepni rikšoja uz priekšu. Pūlis izcēlās ar gavilēm un faršu skaņām. Lai dzīvo Ugie! Toting Unicorn! Kad debesīs šāva uguņošana un lija varavīksnes konfeti, Ugijs piemiedza pūlim ar aci un smaidot sacīja. Viņi teica, ka mani atcerēsies ar maģiju. Nav mana mūzika.